Nesen ir izstrādāts Līvānu teritoriālais plānojums 2012–2024. Gadam, kas būtiski ietekmēs iedzīvotājus gan pilsētā, gan pagastos. Tādēļ Līvānu novada doma aicina ikvienu piedalīties sabiedriskajās apspriedēs, kas paredzētas tuvākajā laikā, lai izteiktu savu viedokli un ierosinājumus. Būtiskas izmaiņas paredzētas Līvānu pilsētas teritorijā. Mums tiks paplašināt pilsētas robežas, iekļausim pilsētā rūpniecisko rajonu, tas tieši, ko mēs visu laiku izmantojam no Jersekas pagasta teritoriju, viss rūpnieciskais rajons. Ja. Tad pilsētas iedzīvotāji noteikti zina, kā rajonu pie mežniecības, ja, jaunais dzīvojamais rajons, kur jaunas smukas mājas veidojās, šis rajons tiks pievienots pilsētai. Tad saucamais pienotavas rajons, tas ir tieši augšgalā kartes mēs redzam, ja. Un arī no lejasgalā pilsētas varam redzēt, tiek pievienots šis rajons, kur jau izmanto pilsētas iedzīvotāji. Pilsētas labu, kā saka, dzīvo gan pilsētā, gan arī laukos, bet izmanto pilsētas labumus, ja. Šīs teritorijas tiek pievienotas, lai pilsēta attīstītos dažādās jomās, jo sevišķi uzņēmēja darbībā. Līvānu rūpnieciskajā zonā nepieciešami ievērojami rekonstrukcijas darbi, bet tam jāpiesaista līdzekļi. Lielākas iespējas nodrošināt uzņēmējiem piemērot infrastruktūru šajā zonā būs tad, ja tā būs iekļauta pilsētas teritorijā. Iedzīvotāji ir aicināti pievērst uzmanību terminiem aplūstošā teritorija un riska teritorija, jo vietās, kuras būs apzīmētas ar šiem terminiem, būs ierobežojumi apbūvē. Šeit, piemēram, šis rajons un šis rajons, tieši Celtuves iela, ja, Vesticībnieku iela, Ubagulīcis. Ja. Mēs jau konkrēti parādām, kur ir riska teritorija, kur būs iespējams apbūvēt. Un, ja mums ir apzīmēts ar aplūstošo teritoriju, tad šī teritorija nebūs apbūvējama. Tāpat doma aicina padomāt par darbiem, kādus nākotnē vēlētos veikt sava īpašuma teritorijā, lai vēlāk nebūtu jāsastopas ar ierobežojumiem. Jāpievērš uzmanība zonējumam apbūves noteikumos, jo tas noteiks, ko konkrētajā teritorijā var darīt, ko nevar. Jaunais plānojums mainīs arī nodokļu sistēmu. Ja šobrīd mums ir diezgan demokrātiski, mēs apskatāmies katru īpašumu, kā viņš tiek izmantots vai komercdarbībai, vai dzīvojamai, vai sabiedriskām objektam, tad nākotnē būs tā, ka zemes dienestam visas būs kartes pieejamas un visām institūcijām, jo veidojam vienotā tīklā, un jau no augšas, kā saka, ies jau izmantošanas veikts, ja, nebūs tā individuālā pieeja, bet būs masveida pieeja, ja, un zemes izmantošanas veids un nodokļi tiks aprēķināti pēc tā, kas mums ir iestrādāts jau teritoriju plānojumā. Lauku teritorijām turpmāk būs noteikti plašāki lietošanas un izmantošanas mērķi, bet ir arī negatīvs faktors. Ja iepriekšējā plānojumā bija norādītas potenciālās derīgo izrakteņu vietas, tad jaunajā būs tikai norādītas tās teritorijas, kurās nevar būt karjeri. Tādēļ iedzīvotājiem jāpauž savus viedoklis, ja negrib blakus savam īpašumam redzēt raktuves. Lielu uzmanību iedzīvotāji lūgti pievērst arheoloģiskajiem piemineklim, Līvānu viduslaiku senkapiem, kuriem pašlaik ir noteikta liela aizsarga josla. Liela aizsarga josla šim piemineklim ietekmē gan Līvānu pilsētu, tieši tas būs Ubagulīcis, gan arī jaunais rajons, kur Dubnas krastā veido mājas, gan arī uzņēmēju blakus esošo, ja, servisu un dažas privāta mājas. Ja. Šobrīd ir izstrādāts uzturēšanas režīms šim piemineklim, un iedzīvotājiem es aicinātu izteikt savu viedokli. Vai mēs saglabājam to lielo aizsargjoslu un esam, kā saka, ierobežoti apbūves tiesībām, jābrauc saskaņot gan ar kultūras pieminekļu inspekciju, gan arī būvvalde tad striktāk saka savu apbūves kas, ierobežojumus. Vai, nu, kā saka, pieņemam izstrādātā kultūras pieminekļa uzturēšanas režīma ap šī pieminekļa aizsarga joslu, un mums ir daudz brīvākas iespējas apbūvēji.
Jaunais teritoriālais plānojums paredz daudzas dažādas izmaiņas, tādēļ ik viens iedzīvotājs aicināts piedalīties sabiedriskajās apspriešanās, kas notiks Līvānu pilsētā un visos 5 pagastos laikā no 26. Līdz 28. Martam. Ar jauno plānojumu un informāciju par sabiedriskajām apspriešanām var iepazīties Līvānu novada domē visās 5 pagastu pārvaldēs, kā arī domes mājaslapā.